Sveiciens vasaras un dabas plaukumā. Raidījuma cikls var būt zaļš, trešā sezona, ceturtais raidījums, kā ierasts, par iespējām un nepieciešamību dzīvot vidē draudzīgāk. Rubrikā Cilvēks dabā pētīsim, kā dzeramā ūdens ieguvē izmanto zemes dzīves. Sadaļā aktuāli piedalīsimies elektrisko transporta līdzekļu salidojumā, kā arī pastāstīsim par citām iespējām līdzdarboties. Bet rubrikā Vides draugi kopā ar UJN vidusskolas skolēniem pārvietosimies ar vidē draudzīgiem transporta līdzekļiem. Ūdens ir visas dzīvības pamats, tāpēc domājot par savu veselību ir būtiski ikdienā patērēt kvalitatīvu ūdeni. Kā zemes dzīves dzeramā ūdens ieguvē izmanto Sijā Valmieras ūdens, to mums pastāstīs būvenžinieris Gatis Everts. Latvijā ar dzeramā ūdens ieguvu un apgādi nav bijušas problēmas, tāpēc ūdens iespējams netiek pietiekami novērtēts. Peverīns novada Kauguru pagasta Grīžos, uzņēmumu Valmieras ūdens teritorijā, būvinženieris Gatis Everts un citi viņa kolēģi visus interesentus iepazīstina ar dzeramā ūdens iegūšanas procesu, tā sagatavošanu lietošanai un ar centralizētās ūdens apgādes sistēmas darbību. Tātad šis dzeramā ūdens sagatavošanas stacijas sākuma posms dziļurbums. Šādas akas 10 gabalas Valmierā ir uzstādītas. Apmēram vidējais dziļums 120 metri, no kura tiek padots šis te ūdens. Tālāk šis ūdens nonāk jau atdzelžošanas stacijā, kur tiek attīrīts un pēc tam padots uz pilsētu. Ja, tādas šīs te visas iekārtas ir salīdzinoši jaunas, 2009. Gadā uzstādītas pa Eiropas kohēzijas projektu naudām. Ja, tās jaudas ir 9000 kubikmetri diennaktī, ko spēj nodrošināt šīs te iekārtas, un šobrīd aptuveni 2500 kubikmetri diennaktī tiek padoti uz pilsētu. Dzeramais ūdens sagatavots no stacijas. Šeit mums aiz muguras ir dzeramā ūdens rezervāri, katrs pa 2000 kubiem, kur tiek uzglabāts šis ūdens un pēc tam ar sūkņiem pumpēts uz pilsētu. Gatis stāsta, ka Latvijā lielākā problēma ir dzels, mangāna joni, sulfīdi un arī mikroorganismi, no kā ūdens ir jāatīra. Bet, lai attīrītu ūdeni, netiek izmantotas ķīmiskas vielas. Tie ir šie filtri, kur notiek dzeramā ūdens sagatavošana. Tātad šeit ir iekšā smiltis, būtībā viss tikai bioloģisks process. Šeit ienāk šis te, saucam to neattīrītais ūdens no dziļurbuma. Tātad šeit tiek pievadīts vēl skābeklis un tiek šis te dzels izsēdināts nogulsnēs un attiecīgi izskalots filtrēt savu ķīmiskas smiltīm. Dzels nogūstas paliekšajos filtros un tālāk jau nonāk tīrais ūdens, kas aizplūst tālāk uz rezervāriem. Gatis uzskata, ka ūdens ir visvērtīgākais resurs uz pasaules, tāpēc par to ir jārūpējis. Mums jādomās priekš, ja, un līdz ar to, kopš šeit strādāju arī, es vairāk domāju par to, ja iepriekš nezināju, no kāds ūdens, kur viņš rodas, kā, un man arī likās varbūt. Ja es nezinātu daudz, ko arī būtu varbūt skeptisks pret šo te ūdens dzeršanu, bet tā kā esmu no A līdz Z zinu visu šo te ceļu un esmu drošs un arī visiem saviem draugiem, radiem saku, ka, nu, ka bez problēmu jūs varat droši cert, ka te viss tiek kontrolēts, ja, un līdz ar to arī tādu sapratni par ūdeni pavisam cita un novērtē to. Daudz cilvēki vienkārši neiedomājas to, ka tas ūdens, kas tek viņiem pa krānu, ka tas nav tā, ka viņš no kaut kurienes x vietas, nezināmas vietas parādās ja tajā krānā, un tas pats arī ir notekūdeņiem, kad viņi vai nu palaiš tajā izlietnē vai nospies pogu, tur un ar to viss beidzās īstenībā, ar to viss tikai sākās. Tāpat es arī, lai tik līdz tam krānam, jūs jau redzējāt, kā ceļš jāiet un diezgan liels naudas jāiegūt, lai šo te ūdeni piegādātu šiem patērētājiem. Tāpēc arī Valmieras ūdeni ir iespēja ierasties un izpētīt šo visu ceļu ekskursiju veidā, gan dzeramā ūdens sagatavošanas stacijā, gan notekūdeņa attīrīšanas iekārtās, lai saprastu to, cik daudz cilvēku ir ieguldījuši savu darbu, lai tas ūdens, tīrs ūdens nonāk pie viņiem. Un viņi vēl domā, ka tas ūdens nav labs un viņi nedzer. Ja, tā, ka diezgan bēdīgi tajā brīdī ir, ka cilvēki iet un skatīties, kā veikalā viņi pērš šos lielos bunduļus. Un īstenībā, ja veic šīs analīzes, tajos bunduļos tas ūdens ir, nav pat labāks par to, ko mēs piegādājam viņiem uz krānu. Un tas pats arī ir notekūdeņiem un akām visu pārējo. Ik viens par ūdens kvalitāti var pārliecināties pēc pamatlietām – garšas, smaržas un krāsas. Ja šķiet, ka kaut kas nav kārtībā, ūdens paraugs ir iespējams nogādāt laboratorijās. Lai gan ūdens pagaidām mūsu valstī netrūkst, novērtēsim un taupīsim to. V
Visi, kur vēlas baudīt dabas mūziku un atklāt interesantus faktus par Latviju, ir aicināti piedalīties dabas koncertzāles pasākumos, kas notiks 13. jūnijā Rūšu pļavās Angurs novadā un 19. jūnijā Drusku kalnā Alūksnes novadā. 4 gadlaika vecaicinē. Pasākumu cikla ietros 4. jūlijā ik vienam ir iespēja pieņemt vecaicinas ezera izaicinājumu un doties laivbraucienā ekspedīcijā ar vairākiem uzdevumiem vai Ievas, Drumulīša un Raipala ezeru. Turpinot iepriekšējā raidījumā aizsākto tematu par elektromobīļiem, to praktisko pielietojumu un ietekmi uz vidi, nākamajā stāstā par Latvijā pirmo elektrisko transporta līdzekļu salidojumu. Salidojums – tā ir iespēja satikties dombiedriem un apmainīties ar pieredzi. Elektromobīļu, e-velosipēdu, e-mopēdu, e-motociklu un e-kvadraciklu īpašnieku un lietotāji maija beigās tikās Jelgavā. Galvenais mērķis salidojumam ir apmainīties ar pieredzi starp lietotājiem, jo tikai kopš pagājušā gada, var teikt tā, nu, masveidīgi, lielā skaitā ienākuši ir elektromobīļi. Un, protams, ir ļoti svarīgi, jo, kā mēs zinām, viss slēpjas detaļās, dažādas nianses. Un, protams, ar šo te pirmo mēnešu pieredzi ir jāpadalās ar sabiedrību, lai saprastu, kā šie transporta līdzekļi ir izmantojami. Arnis Bergs uzskata, ka pirms iegādāšanās primāri uzņēmējiem un privātpersonām ir jāizvērtē, kādam mērķim elektriskai transporta līdzeklis būs nepieciešams un kādus attālums būs ikdienā jāveic. Piemēram, bieži vien uzņēmumu kā alternatīvu elektromobīlim var izvēlēties arī e-velosipēdu. Praktiski ir braukt ir ļoti ērti, jo, teiksim tā, lai arī viņš ir pietiekami ātrs, tomēr viņu var braukt nepieciešams gadījumā, teiksim, pa ietvi, nu, pa veloceliņu. Nu, protams, netraucēt gājiem, var droši izbraukt cauri parkam, jo nu, nav nekāds izpūtas gāzes. Un no otras puses viņš ir saliekams, viņu var ielikt mašīnā. Teiksim, var pat sedenā ielikt aizmugurē. Lai uzlādātu elektriskos transporta līdzekļus, ir nepieciešama pavisam parasta rozete. Tukša akumulatora uzlāde notiek 8 stundas, un ar to var nobraukt vidēji 100 km. Ja tā ir piemēram iestāde vai uzņēmējs, tad tā var būt mašīna, elektromobils patreiz, ar kuru brauc pa vienu pilsētu vai 100 km rādiusā. Ja ģimene, tad tā varētu būt jau var atļauties kā otra mašīna, arī dienā nav jāveic vairāk pa 100 km, bet tā kā vienu pamatbāzes automašīnu es patreiz viņu neredzu vēl, jo, diemžēl, nobraukums pārāk mazs. Cilvēkam var būt elektromobilis un viņš to var lādēt mājas apstākļos pie parastās rozetes, bet, protams, mēs ceram, ka soli pa solim arī Latvijā būs šī Igaunijas situācija, kurā, piemēram, Tartu pilsētā vienā pašā ir 10 ātrās uzlādes. Un, pēc mūsu informācijas nacionālā līmenī ministrijas plāno, ka nākamgad jau varētu būt 31. Ātrās uzlādes. Lai gan jātīst gan infrastruktūra, gan paši elektriskie transporta līdzekļi, tie ir vidēji draudzīgi, tātad vieta nākotnē garantēta. Šie transporta līdzekļi nepiesārņo gaisu, kā minimums tai vietā, kur tie darbojas. Tad šodien sabraukuši šeit pasaulā ļoti daudz elektromobīļu. Šeit netiks izmests neviens miligrams. No tiem patiesi kaitīgiem izmešiem, kas iespaido cilvēku veselību, ieskaitot arī rada onkoloģiskā saslimšanas. Tas ir arī vissvarīgākais. Naftas cenas kāp un krīt, un kaut kādi varbūt grūti saprast ir pa klimata pārmaiņām. Protams, ka sadedzinot tik daudz naftas, cik sadedzinas pasaules, neapšaubām ir iespējas arī uz klimatu. Rūjens vidusskolā mācību procesa sastādaļa ir vidus izglītības ekspedīcijas vairāk dienu garumā, bet, lai nokļūtu galamērķī un nakšņošanas vietā, 11. Klases skolēni izvēlējās vidēji draudzīgus pārvietošanās veidus. Katru gadu Rūjens vidusskolā notiek vidus ekspedīcijas, tāpēc 11. Klases skolēniem ideja, ka konkursa ietvaros jāpopularizē vidēji draudzīgi transporta līdzekļi, radās pašaprotami. Viņi nolēma, ka šoreiz uz ekspedīcijas nakšņošanas vietu dosies laivojot par Ūjas upi, bet arī ikdienā jaunieši ir aktīvi un uz skolu dodas ar kājām vai ar velosipēdu. Klases audzinātāji novēroja, ka skolēniem pozitīvā ziņā mainījās attieksme pret to, kāpēc arī citiem jārāda, ka Rūjienā dzīvo zaļi. Es domāju, ka ne tikai mūsu skolā, bet visās Latvijas skolās, un tā skaita arī Rūjienas vidusskolā,
māca to, cik ir svarīgi šobrīd šajā 21. Gadsimtā dzīvot vidē draudzīgi. Un pietiekam daudz zināšanu 11. Klases skolēniem jau ir par šo tēmu. Vidē draudzīgs dzīvesveids, draudzīga pārvietošanās, cilvēks kā vides sastāvdaļa, arī cilvēkam veselīgs dzīvesveids un veselīgs pārvietošanās veids. Bet jā, attieksme droši vien mainījās tāpēc, bija ieinteresētība un tas, ka mēs varam popularizēt savu skolu, ka varam pateikt skaļi to, ko mēs jau zinām un ko arī darām. Un jau pirms tam, pusotrus mēnešus iepriekš, skolēni rakstīja domrakstu, es dzīvoju zaļi, un tad jau šajos domrakstos parādījās tās visas labās lietas, darbības, ko viņi jau dar, dzīvojot vidē draudzīgu dzīvesveidu. Un jā, un katra šāda Nu, šī varbūt ir tāda neordināra mācības stunda projekts, un tā ir arī reizē mācības stunda saistība ar dzīvi. Tiešākajā veidā es domāju, ka jebkurš šāda aktivitāte, jebkurš šāda mācības stunda, kā piliens pa pilienam veido jauno cilvēku, veido viņa attieksmi un motivē saudzēt to, kas mums ir dots te tik daudz zaļš visapkārt. Pirms došanās divu dienu vidas ekspedīcijā skolēni strādājot darba grupās gatavojās un pētīja, kas tad īsti ir videi draudzīgi pārvietošanās veidi un kādu labumu tie sniedz. Viens no dabai draudzīgiem pārvietošanās veidiem ir nūjošana. Nūjošana mazina stresu, nūjošana uzlabo cilvēku garstāvokli, nūjošana veicina cilvēku enerģijas pieplūdumu, nūjošana uzlabo sirds un asinsvadu darbību. Zinātnieki ir pierādījuši, ka nūjošana sadedzina par 90% vairāk kaloriju nekā parasta soļošana. Viens no videi draudzīgiem pārvietošanās veidiem ir braukšana ar velosipēdu, jo tas sniedz labums tā kā dabai. Un viens no tiem ir, velosipēds roda iespēju sniegt galamērķus un teritorijas, kas nav sasniedzams ar sabiedrisko transportu un privāto transportu. Braukšana ar velosipēdu trenē sirds, asinsvadu un elpošanas sistēmu. Braukšana ar velosipēdu nerada atmosfēras piesārņojumu. Velosipēds ir labs pamats, ar ko sākt savu organismu vispārējo fizisko sagatavošanu, jo tas attīsta muskuļu darbību, ātrumu un spēku, regulē savu organismu. Vēl viens videi draudzīgs pārvietošanās veids ir laivošana. Tā ir vairāk ieguvumu gan cilvēkam, gan dabai. Ieguvumu dabai ir tas, kad laivošana Laivojot, nepiesaņo dabu ar CO2 izmešiem. Ieguvumu cilvēkam ir garstāvokļa uzlabošana un stresa mazināšana. Tajā pašā laikā uzlabojot cilvēku muskulatūru un imūnsistēmu. Kā arī laivojot, tad tiek dot iespēju vērot dabu visā tās daudzveidībā. Šobrīd retāk izmantots, bet Rūjienā vēl aizvien aktuāls vidē draudzīgs pārvietošanās veids ir braukšana ar zirga pajūgu. Tas ir arī izplatīts Rūjienā. Un var dzirdi pajūgu braukt gan pilsētas svētkos, gan arī vienkārši ikdienā līdz pilsētai, arī ekskursijas. Nu jā, tad vēl braukšana zirga pajūgā ir dabai draudzīga, un tas ir droši un izdevīgi. Un braukšana zirga pajūgā nepiesāņo vidi un ir veselīgi, jo nerada kaitīgos izmešus. Un to var izmantot arī lauksaimniecībā. Arī 11. Klases audzinātāji konkursu ietvaros gatavojās un ekspedīcijas dienā skolā ieradās ar elektromobīli. Rūjienā patiešām dzīvo zaļi, kā apliecinājums tam ir pašvaldībā iegādātais elektromobīlis, kas ir viens no videi draudzīgiem pārvietošanās veidiem. Tomēr skolēnu galvenā aktivitāte bija laivošana par Rūjas upi, kas plūst arī gar skolu. Apmēram 5 km garā laivu brauciena galamērķī, nakšņošanas vietā, skolēni turpināja vides izziņu pētot dabā sastopamās sugas. Ar savu piemēru Rūjienas vidusskolas 11. Klase rosina arī pārējo skolēnu dzīvot zaļi un vidē draudzīgi. Raidījuma cikla Svar būt zaļš ietvaros viesosimies pie vēl 3 klasēm no visas Latvijas. Skolēni, kur realizēs vidē draudzīgāko un vērtīgāko ideju, saņems galveno balvu apmaksāt braucienu un ekskursiju uz Ledus laikmetu centru Igaunijā. Bet visi dalībnieki, protams, saņem arī veicināšanas balvas. Es varu būt zaļš! Š-
Šoreiz tas viss, bet 10. jūlijā raidījuma cikla Es varu būt zaļš 5. epizodē pētīsim sūguņu biotopu aizsardzību, piedalīsimies vienā no dabas koncerta zāles pasākumiem un viesosimies pie Ikšķils brīvās skolas skolēniem. Uz tikšanos dabā vai jau pēc mēneša kanālā RTV.